Esiet sveicināti! Gandrīz 2 gadi ir apritējuši kopš brīža, kad no Latvijas ceļiem tika aizvākti stacionārie fotoradari. Nu tiem pienācis laiks atkal atgriezties. Iepriekšējā, kā tautā sauca, radaru sāgā, valsts izvēlējās izmantot privātās un publiskās partnerības sistēmu, kad komersants iegulda savus līdzekļus fotoradaru iegādei un uzturēšanai. Savukārt valsts nodrošina naudas sodu iekasēšanu par fiksētajiem ātruma pārkāpumiem, kā arī patur sev daļu ieņēmumu. Tomēr šī valstī viscaur izdevīgā schēma sāka buksēt jau pašā sākumā, jo iekšlietu ministrijas pārstāvji nemaz neslēpa, ka vēlas iegādāties konkrētas markas fotoradarus, un iesākumā vēlējās tos iepirkt pat bez konkursa. Tas neizdevās, un 2009. gadā iesāktais projekts ar lielu novēlošanos 2011. gada novembrī rezultējās ar uzņēmuma Vitronic Baltic un partneri pirmo 15 pārvietojamo fotoradaru parādīšanos uz Latvijas ceļiem. Apmēram gadu ilgā uzņēmuma darbība turpinājās ar lielākiem un mazākiem skandāliem, līdz beidzot valsts pacietības mērs bija pilns. Tagad atbildīgās amatpersonas ir izdarījušas secinājumus, un fotoradaru ieviešana uzticēta Ceļu satiksmes drošības direkcijai. Pirmie radari tiks uzstādīti šī gada jau decembra mēnesī, bet noteikti darbi turpināsies arī janvārī, un tas notiks pakāpeniski. Un tā doma ir, ka tikko pirmie radari ir gatavi, jau tiek uzstādīti arī pašas radaru iekārtas, tās tiek testētas, un tikko sistēma ir gatava, tā viņi tiek laista darbībā. Tas notiks pakāpeniski, un visi autovadītāji un iedzīvotāji tiks saulaicīgi informēti par to, ka stacionārie radari savu darbību Latvijā uzsāks. Paredzēts, ka katru gadu tiek ieviesti jauni 20 stacionārie fotoradari, līdz ar to mūsu speciālisti sadarbībā ar Latvijas valsts ceļiem un valsts policijas pārstāvjiem jau analizē vietas, kur varētu izvietot nākamos fotoradarus. Tās ir bīstamās vietas. Ja pirmās mēs zinām bija tieši apkārt Rīgai, kur ir intensīvākā satiksme, tad nākamie radari jau varētu būt arī tālāk no galvaspilsētas, jau tālāk visā Latvijas teritorijā. Vitronic Baltic saņēma daudz pārmetumus par to, ka pat stacionārie fotoradari atrodas nevis vietās, kur tie reāli varētu uzlabot satiksmes drošību, bet gan tur, kur vieglāk savākt soda naudas. Kā būs tagad? Noteikti pirms katra stacionārā radara būs zīme, kas norādīs, ka tuvojās radars. Vadītāji bieži vien neatcerās, cik tas šī posmā bija jābrauc, tad drošības pēc samazina ātrumu uz 50, kas arī kopējai satiksmes plūsmai nav labi. Tādēļ arī kā atgādinoša zīme uz ceļa seguma būs uzkrāsots, kāds šī vietā ir atļautais braukšanas ātrums. Nebūs noteikti vienoti standarti, kad +5 vai +10 noteikti varēs. Nē, piemēram, gadījumos, kur pie skolām, kur jau tēt ir ātruma ierobežojumi, +30, ja tur būs radars, tad noteikti tur tā pieļaujamā tolerance būs ļoti zema, jo tas ir tiešām bīstami un tur ir bērni. Lai gan statistika rādīja, ka 2012. gadā ceļu satiksmes negadījumu skaits nesamazinājās, vidējais braukšanas ātrums Latvijā kritās par 10 km/h, kas bija labs priekšnoteikums tālākai drošības rādītāju uzlabošanai. Kā būs tagad? Dzīvosim, redzēsim. Lai gan šī gada oficiālie koncernu finanšu un ekonomiskie rezultāti būs zināmi vēlāk, jau tagad var teikt, ka valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļš 95. darbības gads ir bijis veiksmīgs, pat neskatoties uz ģeopolitiskajiem notikumiem reģionā. Darbs pie Ķīnas kravu piesaistes Latvijas tranzīta koridoram sākās jau pērn, galveno lomu kopējā piedāvājuma izstrādē uzņemoties LZ Cargo meitas uzņēmumam LZ Cargo Loģistika, bet koncernu kopējais darbs rezultējās ar Ķīnas Tautas Republikas vēstnieka Janga Gociana vizīti uzņēmumā. If Singapore could be the hub of seaway transportation in the world, why not Latvia become a hub of the railway, roads, air, and seaway transportation hub. And this will give great opportunity for the Chinese business communities to get closer to their markets, their end users. Šī tranzīta virziena svarīgumu apliecina arī Latvijas dzelzceļa aktīvā dalība Šeņžeņas transporta un loģistikas izstādē un turpat notiekošajā 1520 mm sliežu platumu lietojošo valstu fórumā. Katrs cīnās pa saviem maršrutiem, un teiksim tā, labi ir, kad šī konference norisinās Ķīnā, jo šķiet tomēr viņu interesi pakāpeniski pieaug par tranzītu iespējām apējot jūru
izmantojot dzelzceļu. Tomēr vēl lielāka uzmanība tiek pievērsta investīciju projektiem Latvijā. Šogad investīciju kopapjoms ir 220 miljoni eiro, kas tika ieguldīti dzelzceļa infrastruktūras uzlabošanā. Jauni gulšņi, bezskrūvju savienojums Liežu ceļa 16 pasažieru staciju un pieturvietu modernizācija, kā arī jaunas Liežu ceļa izbūve. Ražīgs šis gads ir bijis arī Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmumam ritošā sastāva servisa darbiniekiem. Bez ierastajiem lokomotīvju un vagonu remontiem uzņēmums veiksmīgi attīsta manevru lokomotīvu būvniecību. Šogad darbs sākts arī pie maģistrālo lokomotīvu būvniecības un ar publiskās partnerības palīdzību pēc 70 gadu pārtraukuma Latvijā uzbūvēti jauni kravas vagoni. Šogad Latvijas dzelzceļš ir paveicis iespaidīgu darbu, un darbi turpināsies arī nākamajā gadā. Vēlot priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jums jauno gadu, tiekamies 2015. gadā!